Ko, bet tagad gan, protams, atgriežamies pie aktualitātes, kas veseli 10 dienu garumā mums ir bijis centrālais temats. Dziesmu un dejasvētki ir izskanējuši, bagāti ar plānotiem, arī ar neplānotiem pasākumiem un, protams, ar visplašāko emocijām. Jā, vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku, tūkstoši brīvprātīgo un skatītāju. Visa Latvija skatījās un arī ārpus robežām. Katram no viņiem, protams, savs vērtējums par to, kas izdevās, kas varbūt nepārāk. Bet mēs par to tagad pajautāsim galvenajiem no rīkotājiem, svētku izpilddirektorei Dainai Markovai. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Markovas kundze! Sakiet, lūdzu, jums pašai vispār iznāca svētkus izbaudīt. Ja skaidrs, ka tās 10 dienas jau bija kulminācija visam, bet nu, nemitīgas rūpes reizēm brīžiem šķita, ka tur tāds viens ugunsgrēks pēc otra jāatdzēš, un pēc tam atkal ir tas viss mehānisms jādarbina, lai viss uz priekšu ietu. Nē, nu, protams, ka man iznāca arī pabaudīt svētkus. Es biju arī koncertos, un es biju arī aizgājusi paskatīties, kā mūsu jaunās idejas strādā arī esplanādē. Un tāpat šīs tie ārā telpas, man bija laiks arī apskatīties un bija arī nepieciešams paskatīties. Un, varbūt, protams, tādā mērā kā dalībniekam no līdz, bet jā, bija. Un arī, protams, milzīgs gandarījums par to tiešām prieku un par tām emocijām. Nu, pārsteidzoši, es teiktu. Un tas arī bija tas lielākais, nu, paldies par to, nu, ko mēs varbūt arī mēģinājām darīt. Tagad atskatoties uz svētku norisi, tīrtā no organizatoriskās puses, kā jūs raksturot? Vakar arī bija presa konference par šo tēmu, kur diezgan viens otram sitāts plecu bija apzīmējami kā izcili spoži. Vai tiešām svētku norisi izdevās tik nevainojami, vai bija kādas lietas tomēr, kas arī jāuzlabo? Mēs strādājam svētku sagatavošanā un realizācijā kopā patiešām ar visiem dienestiem, paredzot riskus dažādu veidu, paredzot dažādas veidu situācijas, bez tā mēs nevaram izplānot svētkus tik milzīgam cilvēku skaitam. Un man ir jāsaka, ka tā sišana plecu nebija tāda pašmērķīga, bet patiešām tie bija fakti gan no NMPD puses, gan no drošības dienestu puses, ka tiešām svētku pagāja mierīgāk šoreiz. Mums arī bija ļoti labs sabiedrotais laikapstākļi, kas varbūt arī palīdzēja, ka nebija tik daudz tīri medicīniskās palīdzības nepieciešams cilvēkiem. Un cilvēki arī atbildīgi izturējās pret dažāda veida noteikumiem, nosacījumiem, kas svētku laikā bija jāievēro. Un ja kādam arī likās, ka kaut kas ir pa stingru, tas nebija kaut kā pašmērķīgi vai kādam no mums nepatika, bet tas bija tiešām kopējā labuma vārdā. Jo, ja ir kaut kādi ierobežojumi, tad tiem ir kaut kāds iemesls. Arī tāds iemesls, nu, arī dalībnieku drošības un veselības nodrošināšanai. Jā, nu, iespējams, tos iemesls varbūt vajadzēja vēl mazliet plašāk un skaļāk skaidrot, lai visiem nebūtu nekāda lieka pārpratuma. Bet es pieļauju, ka nu, tā tēlaini izsakoties, ka jums pašai sev personīgi ir baltais blociņš, kurā ierakstīt to, kas tiešām izdevās, par ko ir milzīgs prieks, un arī tas melnais blociņš, kur ierakstīt to, nu, par ko vajadzētu padomāt uz priekšu, un kas varbūt raksturojams arī kā kļūda. Ja jūs teikt, melnais blociņš, cik lapuses tajā ir aizpildītas? Nu, mēs strādājam, mēs analizējam situāciju, mēs skatāmies, un mums viss ir arī, nu, mēs zinām visus tās lietas, kas ir arī tīri no organizācijas viedokļa, būtu jāmaina un būtu jāuzlabo. Bet es teiktu, ka tomēr ļoti, ļoti liels darbs ir izdarīts, un milzīgs skaits cilvēku un institūts ir iesaistīts, lai nodrošinātu šo svētkus. Un man jāsaka, arī mums bija jāsaskarās ar ļoti, ļoti lieliem izaicinājumiem svētku sagatavošanas laikā. Tas bija neskaidrā ģeopolitiskā situācija, milzīgas, neskaidrā arī finansiālā situācija, kā mēs svētku sarīkosim, ļoti ierobežots laiks. Bet tomēr arī ļoti liela palīdzība un atbalsts, piemēram, tie ir konkrēti no pašvaldību puses, es gribētu teikt, jo tās ir tās institūcijas, kas nodrošina svētku procesu visu šo te 5 gadu garumā un arī svētku sagatavošanas posmā. Tā arī ir milzīga tāda sadaļa, kas varbūt nav izsaukt. Tas ir milzīgs tāds sadarbības projekts. Ēdināšana, dejotāju drēbju žāvēšana, pajumte lietus laikā, tie noteikti ir jautājumi, kas raisīja plašu diskusiju. Nu, es par ēdināšanu gribēju teikt, ka mēs novērsām to pirmajā naktī, tā kā tas šī garā rinda bija
varbūt uzreiz arī tā kā novērsta, bija arī saprast, mums arī tomēr pakalpojums sniedzēja, un mēs paši tā kā nedarām, mums ir pakalpojums sniedzējis, kas sniedz šo pakalpojumu, bet tad mēs sapratām, kur mums ir jāmaina, kas, un kā mēs zinām, pēc tam problēma nebija. Kas attiecās ar dalībnieku drēbēm, jā, bija lietus, bet man jāsaka arī, pat tas bija pirmais gads, ka dalībniekam bija iespēja apmesties un nolikt drēbes zem jumta. Iepriekš tā nebija bijis nekad, nekad. Tas nenokausētais ledus hallē? Ledus halls nebija, bet nebija cilvēkiem iespēja vispār iekštelpās nolikt drēbes savas. Un tagad nākošā dienā mēs aizgājām, laikapstākļi jau bija mainījušies, ārā bija 26 grādi, iekšā bija ļoti patīkams vēsums, un mēs piedāvājam dalībniekam arī nu, citas tātad, iespējas apmesties, nu, ja neapmierina apstākļi, bet nu, jāsaka, ka neviens kolektīvs nepieteicās un neizmantošo mūsu piedāvāto iespēju, tad jau droši vien, ka... Jāsaka, brīžam bija tādas situācijas, ka sociālajos tīklos parādās skarba kritika un pēc tam pārbaudot tos faktus un arī konsultējoties arī ar mūsu draugiem, kolēģiem, kas kā dalībnieki piedalās bieži vien izrādījās, ka tā gluži nav taisnība. Vai saskārāties arī ar tādiem apzinātiem nomelnošanas gadījumiem, mēģinājumiem apmelot dziesmas aknors? Ziniet, mēs to, protams, redzējām, bet mums nebija laika pārdzīvot par šo. Jo mums bija jādara savs darbs, mums bija viss jānodrošina, lai notiktu svētki. Un mums jāskarīja, ka mums bija operatīvās vadības grupas sēdes katru dienu, un arī šo te sociālo mediju monitoringu veica Valsts drošības dienests. Un jāsaka, ka nu, ļoti ierobežots skaits ir šo šeit izrādās bijušo tvītotāju vai Facebookā, teiksim, šo te, nu, ziņu licēju. Tā kā nu, salīdzinājumā pret šiem tūkstošiem, kas tiešām... Nu, bija tāda sajūta, jā, ka ir viena tā sociālā mediju vida, un tad mēs aizbraucam uz vietām, mēs ieraugam tur ļoti, ļoti daudz laimīgu cilvēku, un mēs tā kā, nu, mums tās divas pasaules un tā negāja īsti kopā. Jo tiešām noteikti, tas būtu prieks... aplāma arī iedomāties, ka Twitters ir visa Latvija, tas ir nu, jā, viens kaut kā, maz nu, jā, tieši tā, tas ir kaut kāds maz burbulītis, bet tas veido tādu milzīgu viedokli kaut kādā noteiktā sabiedrības daļā. Un tas bija tā diezgan, jā, tiešām, nu, tā mulsinoši, jo tas ir viens, un tad ir šī mediju vidi, un tad mēs aizbraucam uz vietām, un viss ir laimīgi, priecīgi, pateicīgi, un jā, un tad jāsaprot, tā reālā dzīve, vai ne, tā kā ļoti ietekmēs arī šis te mediju tā vidi, kā to mūsu reālā. Vēl arī tāds nedaudz filozofisks jautājums varbūt, bet vai dziesmu svētki jūsu skatījumā varbūt nav tā kā pārlieku komercializējušies, jo ļoti lielas bija diskusijas gan par biļešu cenām, gan par tirdzniecības vietu rezervēšanas cenām, par ēdienu cenām uz vietu. Proti, vai... Dziesmu svētki tomēr ir tāds tautas kultūras pasākums nacionālās kopības stiprināšanai vai vienkārši masu pasākums, lai nopelnītu uz biļetēm un tirdzniecību. Kā atrast to balansu? Ir tā, ka pirmkārt Latvijas Nacionālās kultūras centrs ir valsts iestāde un tas mērķis nav peļņa. Kā mēs zinām, mēs sākām ar to, ka mums ir zināms budžeta apjoms, kurš bija tieši tās pats, kāds bija 18. Gadā, bet mums bija pagājuši 5 gadi un bija objektīvi cēlusies inflācija. Mēs arī saņēmām, teiksim, no valsts papildu atbalstu, tomēr ne tādā apjomā, kā tas būtu bijis nepieciešams. Un faktiski pusi no budžeta mums vajadzēja nopelnīt pašiem. Un es teiktu, ka biļešu cenas bija augstas, jā, bet nepieciešama bija arī nauda svētku nodrošināšanai. Un, ja mēs runājam par to, vai tas ir komerciālais vai tie saucas svētki, es teiktu, ka tā ir milzīga ekonomikas daļa objektīvi. Objektīvi. Tur ir milzīgs daudz pakalpojumu, skaits pakalpojumu, ko man nepieciešams, nu, kas ir nepieciešams svētka norisē, kaut vai lielo norišu vietu īre, uzbūves, dažādi drošības aspekti, uzkopšana, atkritumu izvešana, es nezinu, milzīgs daudzums, dažādi šīs elektroniskais sistēmas izveida, un mēs redzējām, ka tā bija arī tiešām viena no svētku veiksmēm, šī te dalībnieku elektroniskās tātad, reģistrācijas sistēmas izveida, kas palīdzēja mums plānot visu procesu, gan ēdināšanu, gan mēs zinājām, kurās skolās, nu, varējām visu redzēt, gan viņi, kur viņi atrodās, kā izplānot transportu. Nu, var sakot, šis arī ir tāds, un viss tas mums bija jāpaveic faktiski gada laikā. Un budžets mums bija vispār tikai martā zināms valsts budžets, tā kā nu, mēs strādājam arī ļoti, ļoti sarežģītos apstākļos. Tā kā tā nav tikai tautas svētki, tad ir tad, ja mēs visi aizējam brīvprātīgi, ne par ko netiek maksāts, mēs aizējam pļavā un kopā dziedam savas tā kā vēlmes pēc. Tā kā es teiktu, ka ir tā objektīvi svētki ir
ekonomikas daļa. Ar visām augstajām cenām jāteica, ka pieprasījums pēc biļetēm bija tik augsts, ka tāpat visi gribētāji netika. Sarunas noslēgumā. Kad sāksies gatavošanās nākamajiem dziesmu svētkiem? Es domāju, ka mēs tagad visi, mana komanda, visi mēs tie iesaistītie cilvēki kārtīgi atpūtīsimies. Un tad mēs uzrakstīsim visu to grāmatiņas, to kā to grāmatiņas, tā melnā grāmatiņa. Ja, tā, es neteiktu, ka tā nav melnā grāmatiņa, tā ir vienkārši pieredze. Pieredze, ko mēs skatāmies jo, un uzkrājam, un tad mēs arī to visu apkoposim, izvērtēsim un nodosim nākošiem svētku rīkotājiem. Paldies liels. Un paldies par darbu, kas paveikts, jo tas tiešām ir. Paldies arī sabiedriskajiem mēdiem par lielo un plašo un tiešām labo svētku atspūgļojumu. Arī par to pateicoties jums bija svētki redzami visā pasaulē. Man liekas, vairāk nekā 50 valstīs. Un liels paldies par to.